ActivePanel interaktīvā ekrāna ieslēgšana un izslēgšana ir pavisam vienkārša un paveicam ar vienu pogu. Lai ieslēgtu ActivePanel interaktīvo ekrānu, nepieciešams piespiest ieslēgšanas pogu, kas atrodas vadības konsolē kreisajā pusē. Tiklīdz ekrāns tiek ieslēgts, pogas apgaismojums nomainās no sarkana uz baltu, un pēc mirkļa ekrānā parādīsies operētāja sistēmas sākumloks. Ja ekrāns neieslēdzas, vērts pārbaudīt, vai tas pieslēgts elektriskajai strāvai. Ja ekrāns ir pieslēgts elektriskajai strāvai, bet joprojām neieslēdzas, tad ieteicams to restartēt, izraujot kontaktdakšu no kontaktligzdas, un pēc 10 sekundēm atkal pievienot elektrotīklam. Ja ieslēgšanas poga tiek piespiest, kamēr ekrāns jau ir ieslēgts, tas pāries miega režīmā, ekrānam aptumšojoties. Lai ekrānu pamodinātu, nepieciešams atkārtot piespiest ieslēgšanas pogu. Lai ekrānu izslēgtu, pogu nepieciešams paturēt 3 sekundes.